Pastāstīšu par vienu pasākumu, kas mums notika nedēļas garumā. Un, principā, šai dienā, un šai brīdī un šai dievkalpojumā ir šī pasākuma noslēgums. Un, mazliet es pastāstīšu no pagātnes, no vēstures šī pasākuma. Jau 10 gadu garumā mēs bijām 9 gadu. Mēs tā ritīgi mēs skaitījām, nevarējām saskaitīt. Bet šādas nometnes bija jau bijuši kāds 16 reizes. Un tad bija kāds 3 gadu pārtraukums, mēs nebijām rīkojuši. Un, kas varbūt nezin, tad vīrs mūs, Dievs mūs ar vīru, abas ir aicinājis kalpot cilvēkiem, kas ir nonākuši grūtībās, atkarībās, cilvēkiem, kas ir atgriezušies no ieslodzījuma. Un tad nu, šī nometne bija domāta šādiem cilvēkiem. Un mēs pavadījām burvīgu nedēļu. Burvīgā vietā, un ir ļoti daudz cilvēku, kas ir ņēmuši dalību šajā nometnē, un es tagad gribu arī izmantot iespēju un pateikties visiem, kas mūs ir atbalstījuši, visiem, kas ir lūguši, kas ir palīdzējuši gan materiāli, gan praktiski, un es gan ar brīnišķīgo vietu, arī cilvēki pašlaik šeit tie, kas mums palīdzēja, ka mēs bijām šajā skaistajā vietā Zirās, un un tad, kad mēs atbraucām uz dievkalpojumu, tad Matīs lūdzu, vai kāds no mums nevar liecināt par to, kā ir gājis šajā nometnē. Tad, kad es runāju ar cilvēkiem, tad visi saka, ka viņi ļoti esat uztraukušies, ka, nu, ka viņi tā kā nav gatavi runāt, bet tas kungs ir ielicis sirdī, un mēs visi kopā esam sagatavojuši nu, drāmiņu, un tā drāma būs tā liecība, visu kopējā liecība par to, kas tad ir noticis šajā nedēļā. Un ņemiet par labu šo, es ticu, ka Dievs svētīs visus aktierus, viņi visi ļoti uztraukušies, šī drāma ir tapusi vakardienas laikā, kā dāvana draudzei, kā dāvana tiem cilvēkiem, kas mums ir tā kā palīdzējuši.
Tas bija brīnišķīgi, vai ne? Es aicinu priekšā Nairu un visu nometnes dalībnieks. Nāciet, mēs kā draudz aizlūksim par jums un svētīsim jūs. Es aicinu draudz, ka mēs varam piecelties. Izstiepsim savas rokas. Lūksim par šiem cilvēkiem. Lūksim par Nairu un Jūru, par vadību, par komandu. Ja? Lai Dievs stiprina, lai svētais gars vada tālāk savos ceļos. Dargais Dievs Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, mēs Tev pasakamies, kungs, par šiem cilvēkiem. Mēs Tev Tēvs pasakamies par to, ko Tu dari pie viņa sirdīm, ko Tu dari viņa dzīvēs, Dievs. Paldies Tev Tēvs par šo nometni, Dievs. Paldies, kungs, ka tu brīnišķīgi tur atklājies, Tēvs. Paldies, Tēvs, ka tu esi sūtījis tik brīnišķīgs cilvēks, kas var kalpot šiem cilvēkiem, Tēvs. Mēs ticam, Dievs, ka viņa dzīves no šīs dienas mainīsies, Dievs. Mēs ticam, Tēvs, ka tu viņiem atklās savu patiesību. Mēs ticam, Tēvs, ka tu viņus vadīs, Dievs, pilnīgi brīvībā, Dievs, ka tu viņiem dos gudrību, ka tu viņiem dos spēku, Tēvs, atturēties no ikviena kārdinājuma, no ikvienas atkarības, Dievs. Mēs ticam, Dievs, ka viņi būs liecinieki tavai valstībai, ka viņi būs liecinieki taviem vareniem darbiem, Dievs. Es tev lūdzu, Dievs, lai tu sargā viņas sirds, lai tu, Tēvs, sargā viņu prāts, Tēvs, sargā viņu ģimenes, viņu nams, Tēvs, stiprin viņas garā, Dievs. Dod viņiem atklāsim, Tēvs, dod viņiem, kungs, slāps pēc Tevs, nebeidzams slāps un izsaukums pēc Tevs, pēc Tavu vārdu, Tēvs. Dievs vēdi viņu dziļumā, Tēvs, parādi viņiem, Dievs, cik Tu esi brīnišķīgs, cik Tu esi uzticams, cik Tu esi labs, Dievs. Es Tev lūdzu, Dievs, lai viņi meklē prieku Tevī, Tēvs, nevis atkarībās, lai viņi meklē prieku un cerību Tevī, Dievs, lai viņi dzīves, Tēvs, ir jaunā līmenī, Dievs, lai viņi garīgi pieaug, Tēvs, lai viņi saprot, Dievs, cik Tu esi liels, cik Tu esi varens, Tēvs, cik Tu esi dziļš patiesībā, Dievs. Es Tev lūdzu, lai Tu svētītam svētī, Tēvs, Nairu un Jūru, Tēvs, visu komandu, Dievs, kas strādā šiem cilvēkiem, Dievs, dod viņiem pacietību, Tēvs, mīlestību, Dievs, izturību, Dievs, es Tev lūdzu, Dievs, dod gudrību, dod pazemīgu, Tēvs, lai Dievs viss notiek tikai vienīgi pēc Tava prāta, Tēvs. Es lūdzu, Dievs, lai šie cilvēki, kungs, tiešām no šīs dienas, Tēvs, dar brīnišķīgu darbu savā dzīvē, Dievs, lai viņi nekur neiet savā prātā, Dievs, lai Tava roka vāda viņus, Tēvs, lai svētais gars Tu esi par viņiem, lai svētais gars Tu piepildi, svaidi svētais gars šos cilvēkus, svaidi ar savu eļu, kungs, lai tā plūst, lai tā apklāj viņus, Dievs, lai viņi dzīvo mierā, lai viņi dzīvo apgādībā, Dievs, ka Tu viņus nodrošini, Dievs, ka Tu pacel, Dievs, viņus, Tēvs, lai ka Tu pacel, Dievs, Tēvs, mēs lūdzam, Dievs, kā draudz, Tēvs, svētī viņus, Dievs, un pagodinies viņu dzīvēs. Jēzus Kristus vārdā. Amen.